Nu, ko es ieteicu šajā video? Videoklipi ilgu laiku nebija, tāpēc, jo nekas īpašs nenotika. Nu, karsts bija visu laiku, negaisi bija arī, bija gan lietus, gan negaisi, bet tie skāra tik lokālas teritorijas, ka es domāju, nevajag sāpināt citus cilvēkus, kur nedabūja lietu. Tie, kas dabūja, man prieks par jums, bet citi cilvēki tomēr joprojām lietu ļoti gaida. Nu, bet tagad ir iemesls analizējot jaunākos datus, izskatās, ka šī vasara briest būt karstākā meteoroloģisko norēm vēsturē, un jau tā ir, bet, nu, ja tas vēl tiešām tā turpināsies, jo vēl mums priekšā ir pusjūlijs un augusts, un viss vēl ir ļoti radikāli mainīties, bet, diemžēl, prognozes neko tādu nerāda. Tad paskatīsimies uz to, paskatīsimies arī tur, kur visvairāk ir līs un kur vēl var būt vēl līs. Un, nu, tad šīs dienas temati, varbūt labāk sāksim ar šīs dienas tematiem. Tātad, nākamnedēļ mūs atkal sagaida kārtējais karstuma vilnis, bet jūs jautāsiet, visu laiku ir karsts. Nu, šis, teiksim, tā nākamnedēļ būs atkal temperatūras stipries pār 30 grādiem, tuvojoties 35, un varbūt pat sasniedzot plus 35 grādus, un atkal būs sevišķi sūtīgs laiks, un tieši vārds sūtīgs, jo pie mums no dienvidaustrumiem ienāks ļoti karsta un vienlaikus ļoti mitra gaisa, mēs tāpēc arī gaidām ir postoši negaiss, bet es gribu ļoti atgādināt, piemetināt, ka negaisi ir iespējami visā Latvijā, bet tie būs lokāli, tie skars neliels reģions, tāpēc nevajag domāt, ka tagad nākamnedēļ visur būs negaiss. Pārsvarā tie būs lokāli apvidi, bet šīs dienās daudz vietu var būt negaiss nākamnedēļ. Un tad arī paskatīsimies uz to, kas tad jau ir bijis un ko mēs jau esam piedzīvojuši un kas ir noticis, plus arī to, kad mūs šis karstums var ietekmēt ļoti, ļoti vēl rudenī un ziemā, par to šajā video. Nu, ko, tad braukšu klāt, skatīsimies, kas tad ir bijis. Nu, un tagad jau konkrētāk. Karstums pie mums ir atnācis jau kopš jāņiem un pat vēl iepriekš, pat jūnijas sākumā. Jūnijas sākumā bija tas oficiālais laiks, kad sākās pie mums silts, ļoti silts un karsts laiks. Un šī animācijā meteostacija datē ar reģistrētajām gaisa temperatūrām kopš jūnijas sākuma. Un redzat, ka visu laiku 24, 26, 27 grādi, dažās dienās 29 un karstākais laiks jūnijā sākās svētku nedēļā, nu, aptuveni svētku nedēļā, un tad jūs varat redzēt temperatūras 30, 31, 32, 33, vietām pat 34 grādi. Iespaidīgs karstums, tiešām iespaidīgs karstums, un tas galvenais iemesls ir tas, ka parasti pie mums karstums atnāk vienu, divas, trīs dienas, nu, vismaz tās maksimālās temperatūras 33, 34 grādi, pāris dienas, un tas karstums ir projām. Bet šoreiz ir cits stāsts, jo karstums ar 30 un vairāk grādu temperatūrām saglabājas ļoti ilgi, faktiski nedēļu un vēl vairāk. Un tad pašos Jāņos, Līgosvētkos un Jāņos tad gan bija neliela telpa, tāpēc jo bija pamatīgi negaiss. Un pirms mēs par negaisiem runājam, tad lūk arī nokrišņu daudzums, diennakts nokrišņu daudzums pa katru dienu, katru dienas nokrišņu daudzums. Un tad redziet, ka pārsvarā nokrišņu nāca no negaisa mākoņiem. Līdz ar to kaut kur lieka, kaut kur bija pavisam sauss, bet tur, kur lija, tur bija pamatīgs nokrišņu daudzums. Nu, un tad, protams, atkal sevišķi jāatzīmē tieši svētku laiks, tieši līgo nakts, kad mūs no dienvidiem šķērsoja pamatīga negaisa sistēma, nesot vētru, milzu, krusu. Krusa gan, jā, par krusu, ko es tikko arī atcerējos, krusa tika novērota ļoti, ļoti lokāli, un tā nebija liela, un tas ir ļoti interesanti, kādēļ, bet, nu, ļoti, ļoti interesanti, un būs ko atcerēties. Un tad arī ļoti stiprs vējbrāzmas, un, diemžēl, viens cilvēks arī gāja bojā negaisā, kas ir, nu, Latvijai tas ir kas tiešām neierasts, kad spēcīgs negaiss vētras pat nes cilvēku upurus. Bet, nu, karstums prasa. Karstums jau lika noprast, ka tā būs, un es jau arī brīdināju, ka svētku laikā negaiss būs īpaši bīstami. Nu, un tad šeit arī, lūk, tā tad radar animācija no dienvidiem Polijas, Lietuvas, un vēlāk arī pār Latviju brāzās pār milzu negaiss sistēma. Arī man pašam ir videoklips, lūk, jūs to varat redzēt dažus fragmentus, tur būs arī saita aprakstā uz manu videoklipu. Arī pie manis bija pamatīgs negaiss ar vētru, intensīvām lietusgāzēm un pamatīgs zibeņošanu, skaistiem zibeņiem.
Un nu, tad nedaudz pierima. Tad laika apstākļi nedaudz pierima, saglabājās karsts, bet vairs nebija nokrišņu. Bija tāds, nu, pārsvarā saulains laiks, bet tad ļoti izcēlās Rucava, kad 6. jūlijā tur nolija pāris stundu laikā nolija 83 mm nokrišņu. Tas bija kas patiešām iespaidīgs negaiss. Todien šķērsoja tikai galējos Kurzemes dienvidrietumus, bet vairākas stundas Rucavā ļoti stipri lija. Līdz ar to tur reģistrēts nokrišņu daudzums pat visas mēneša normas robežās, pat pār mēneša normai. Un tas ir kas patiešām ļoti iespaidīgs. Latvijā to redz diezgan reti, bet nu, tāda gadījuma, protams, ir. Tad kopumā skatoties, esam piedzīvojuši ļoti karstu laiku, pamatīgu svelmi, iespaidīgus negaiss. Jūnijs mums ir bijis nu, ļoti interesants mēnesis. Vasara tiešām sevi parādīja visā savā krāšņumā, varenībā un sauksim to kā gribam, bet kas mums ir priekšā? Jo skaidrs, ka pusi vasaras jau esam aizvadījuši, bet vēl pusi ir jāizvada. Nu, ko tad jaunākās prognozes? Uzsver ilgtermiņu prognozes, kurām nevajadzētu uzticēties, jo paši saprotat, Akjovezer pavasarī prognozēja vēsu un mitru vasaru. Nu, ziniet, ja šī ir vēsu un mitra vasara, tad man ir ļoti daudz komentāru un iebildumu šai prognozē. Bet labi, neatsiksim to, jo skaidrs ir viens, ka ilgtermiņu prognozes nav tikai tāda spēlīte. Tomēr tur prognozē īsti meteorologi, tie ir ļoti sarežģītas prognozes, ļoti sarežģīti aprēķini, modeļu scenāriji, un šīs prognozes kļūst arvien labākas. Nevajag par tām smieties, jo tās tiešām labi, tās 4 gadu laikus pēc kārtas nav bijušas precīzi, bet saprotiet arī otru, nav viegli pateikt precīzi, kāds būs gadalaiks, it īpaši pie mums, kad tie laika apstākļi ir ļoti mainīgi. Tāpēc respektēsim ilgtermiņu prognozes. Labi, tās ir pilnīgi izgāzušās, bet meteorologi iegulda ļoti cilvēki šī Akjovezer kompānijā iegūda ļoti daudz sava laika un darba, tāpēc man ir tikai patiesa prieks, ko viņi dara, un es nepārmetu viņiem. Prognozes ir prognozes, tās mainās dažkārt arī pat negaisiem stundu uz priekšu un 2 stundas priekšu. Ir tā, kā ir. Bet nu labi, neiztiksim vairāk to, kas tad mūs vēl sagaida, ko mums vēl jāpiedzīvo. Jāpiedzīvo, mums ir vēl ļoti daudz kas, un atkal karstums, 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 visu laiku vārds karstums, tas pilnīgi vajadzētu to, kā vasaras vārdu ielikt karstums. Un Eiropas vidējumēroga termiņu prognožu centrs, šajā animācijā jūs varat redzēt temperatūras, varat redzēt, ka jau nākamnedēļ atkal sāksies milzīga tveice, temperatūras dienas laikā būs ap plus 32, plus 33, 34 grādiem, nav izslēgts, ka dažās dienās pat 35 grādi, un arī naktis būs ļoti tropiskas, ka temperatūras nepazemināsies zem 20 grādiem. Daži modeļu scenāriji pieļauj, ka dažās naktīs nevarētu būt vēsāks pat plus 25 grādiem, kas būtu kaut kas ļoti ārkārtējs, un tas noteikti pārsistu visas valsts nozīmes rekordus. Nu, un vēsāks laiks, es uzsveru iespējams, gaidāms nākamās nedēļas beigās, bet ļoti ticams, ka tas vēsums tomēr paslīdēs garām un pie mums turpināsies karstums. Un ja arī uznāks vēsāks, tie vienalga būs 27, 28 grādi, kas īsti tādu ļoti lielu atelpu nedod. Vienīgais, nu, pēc šāda karstuma mēs to varētu kaut nedaudz izbaudīt, jo arī pagājušā naktis, kad bija kaut ar dažiem grādiem vēsāks, varēja ļoti labi just. Tātad arī vēl piebilstot, šis karstums arī rada jūras ūdeņus ļoti uzsilda, un tas ir ļoti slikti, es gribētu teikt. Nu, slikti, labi, to vērtējiet paši, es tikai stāstu. Mūsu ūdens temperatūra Baltijas jūrā, Somu līcī, Rīgas jūras līcī ir 24-26 grādi, un pēc nākamās nedēļas karstuma es pieļauju būs vēl vairāk. Un visā Baltijas jūrā temperatūra ir 20, 18, 20, 22 grādi, kas, nu, tas ir netipiski, tas ir absolūti netipiski. Lūk arī karte ar šīm temperatūrām, nu, visa Baltijas jūra, šeit Somu līcī un Vidzemes piekrastē dažas temperatūras parādās pat ap 26 grādiem, bet tie ir tikai satlīdāti, līdz ar to apvelinks, kas pēdējās dienās ļoti daudz ietekmē tieši Kurzemes piekrastu, kur temperatūras, ūdens temperatūras ir ledāja ne zemes. Tā gadās, bet nu,
Pārsvarā tā kopumā ņemot, tomēr ir ļoti silta ūdeņa. Un lūk, arī temperatūras novirs no normas visā Baltijas jūrā virs 4 grādiem stabili. Šeit skalai nav vairāk, nu, tālāk vairs nav kur iet, jo 4 grādi un pieļauj, ka pat 5, 6 un 7 mēs esam stipri pār visām normām un vēl iesim stipri pār visām normām. Bet galvenais ir tas, ka, ja šāda ūdens temperatūra saglabāsies arī rudenī un ziemā, kas, protams, loģiski notiks, tad tiklīdz pie mums ienāks vēsāka gaisa masa, tā momentā veidosies līča efekts un gubu mākoņu rindas, kas lokāli tādās šaurās joslās var nest rudenī vēl pamatīgu lietu, pērkonu negaisus un stiprus nokrišņus, bet ziemā tiešām pusmetrīgu 10, 20, 30, 40, 50 centimetru svaigu sniegu dažās stundās. Tā viss ir realitāte, bet tagad galvenais ir jācer uz to, ka šie ūdeņi iesils dziļā slānī, lai nenotiek tā, ka uzsilus tikai ūdens virsējā kārtiņa un tad rudenī un ziemā mazākiem augstumam uznākot, tas tiek aizpūsts projām un viss paliek ļoti normāli un tad arī līča efekts nav. Bet tam mums ir jāgatavojas, tāpēc būs interesanti attīt atpakaļ rudenī un ziemā videoklipus un dzirdēt, ko es tagad stāstu. Tas būs ļoti interesanti. Tad, nu un tad nākamnedēļ vēl par nokrišņiem, tagad nobīdījos uz jūras puses, nākamnedēļ vēl par nokrišņiem. Lūk arī karta ar kopējo nokrišņu daudzumu nākamajās 10 dienās. Un varat redzēt, ka šī karta nebūtu neparāda precīzi nokrišņu izvietojumu, tā parāda aptuveno nokrišņu izvietojumu, bet jūs varat redzēt, ka visā Latvijā un atkal lokāli. Lokāli negaiss, kas nesīs milzu nokrišņu daudzumu, bet kaut kur līs un kaut kur nelīs, tāpēc ir ļoti sarežģīti prognozēt, bet tādas plašas lietavas ne. Uz plašām lietuvām varat necerēt, tie būs lokāli negaisi, bet, nu, tātad lielākais risks uz negaisiem pagaidām valsts austrumdaļā un Kurzemē. Bet šādā gadījumā visā Latvijas teritorijā kaut kur veidosies negaisi. Pagaidām gan nav skaidru norāžu, ka tie negaisi varētu būt plašāki, organizētāki, nest lielāku un plašāku nokrišņu daudzumu, tāpēc jāsako līdz informācijai, bet šeit arī konvekcija pieejamā potenciālā enerģija, negaisiem pieejama enerģija. Varat redzēt, ka no dienvidaustrumiem nākamnedēļ pie mums ienāks milzīgi enerģijas apjomi. Šīs vērtības 2000, 3000, 4000 nozīmē, ka negaisiem būs pieejama tik liela enerģija, ka tie var nest patiešām milzu postažu, plūdus izraisošas lietas gāzes, bet atkal lokāli, es vēlreiz piebilstu lokāli, tāpēc, jo pēc tam būs daudz cilvēku, kas teiks, kāpēc man nebija. Nu, loģiski jums arī varbūt nemaz netaisījās būt, jo negaisi būs ļoti lokāli. Tātad, kopumā, ko es varu pateikt par nākamo nedēļu, būs atkal ļoti karsts un visticamāk karstums saglabāsies vēl vairākas nedēļas, kā to rāda ilgtermiņa prognozes. Nokrišņi, ja arī nokrišņi būs, tad tikai no lokāliem negaisiem, bet negaisi var būt ļoti postoši, bīstami, nest vētru, milzīgu, vairāk centimetru izmērā krusu, plūdus izraisošas lietas gāzes un arī postošus zibeņus. Tāpēc ir jābūt ļoti uzmanīgiem, sekojot līdz jaunākajai informācijai. Videoklips garš, bet ceru, ka tagad jūs uzzinājāt visu jaunāko un aktuālāko. Karsta vasara arī turpināsies. Ļoti cerams, ka negaiss nebūs pārāk postošs, bet uznāks kāda plaša veldzējoša lietas, kas aptvers plašākas teritorijas un vienmērīgāk aplaistīs visu valsts vadāk. Gadās tā, kad kaut kur līst, kaut kur nelīst, un tad ir ļoti bēdīgi. Arī man pašam gadījies, kad ir kaut kur nogāzis blakus ar pērkonu, un pašam, protams, ir karsts, šeit ir karsts. Nu, ko ceram, kad karstums kaut kad mazināsies, jā, karstums vārds ir pieminēts ļoti daudz šajā videoklipā. Paldies jums par uzmanību, visu labu!